Paldies, Andrei, par ziņām. Mūsu studijā jau ir politologs Ivars Ieps, aktualitātes 100 dienas. Ja jūs būtu skolotājs, cik liktu Dombrovskim un valdībai? 4 mīnus. Tā būtu tā. Pēc kuras sistēmas? Pēc 5 balzu sistēmas. Es mācījos vēl tajos laikos. Bet tad jau diezgan tāds labs vērtējums tomēr. Nu, redziet, tā lieta ir tāda, pirmkārt, ko mēs varam sagaidīt. Protams, ka šī valdība ir, nu, teiksim, labākā no tām, kādas šobrīd Latvijā ir iespējams. Un tas, ka viņa ir iespējama tikai tāda, tas, protams, ir nu, ļoti lielā mērā atkarīgs no mums visiem un no Saeimas sastāva. Bet nu, ir skaidrs, ka ar kaut kādiem tekošajiem uzdevumiem šī valdība ir daudz maz tikusi galā, un mēs redzam, ka nu, budžets ir pieņemts. Daudzas lietas ir izdarītas. Viņš ir jāgroz, protams, un tad ir tas tālākais stāsts ir, diemžēl, tāds, ka mēs tādu ilgtermiņu vīziju, teiksim tā, kas notiks šajā valstī nevis pēc pusgada, bet teiksim pēc 5 gadiem, ja mēs patiešām kaut kad gribētu cerēt izkļūt ārā no šīs krīzes, to mēs šīs valdības darbā, diemžēl, neredzam, bet no ar tekošajiem uzdevumiem viņi tiek galā. Pats premjers vakar kādā intervijā atzina, ka viņa ministri šajā valdībā jāatdzīst, nu, ir mazliet atslābuši, vai tas arī, nu, kaut ko neliecina par šīs valdības sākumu darbu, ja vēl pagājušajā tiešām, nu, bija gan, nu, aktuāli lēmumi, vairāk vai mazāk aktīvi rīcība vismaz, nu, šad tad bija arī, protams, muļāšanās kā pirms pašvaldības vēlēšanām, bet kā jūs vērtējat šo vērtējumu, kad ir atslābums kaut kāds iestājies? Tas ir saistīts ar to, ka vēlēšanas jau vairs nav. Vēlēšanas vienmēr ir tas, kas rada viņus zinām stresu, kur viņiem ir jāizdara kaut kādas ātras kustības, labi jāizskatās un tā tālāk. Nākamās vēlēšanas mums ir 2013. Gadā, viņi tagad var relatīvi mierīgi dzīvot. Bet ir skaidrs, ka nu, daudzas lietas ir, kas viņiem neļaus mierīgi dzīvot. Pirmkārt, ka mēs redzam, nu, labi, šodien ir, piemēram, kur arī neviens īstenībā nezin, kas tad īsti notiks ar šiem tiesības ar kandidātiem. Pēc tam šis jautājums par šiem 50 miljoniem, kas ir darba kārtībā, kur arī neviens īsti nezin, kā tad viņi tos konsolidēs un vai viņiem ir iespējas atrast kaut kādu vienprātību koalīcijas partneru starpā. Tāda muļāšanās un atlikšanas kārtējās. Nu, tieši tā. Nu, šī ir tipiska Latvijas valdība. Tie, kas gaidīja, nu, runājot par uguns un nakts, 100 gadi šodien, ka tie, kas gaidīja, ka atnāks tas lāčplēsis un beidzot noliks to melno bruņinieku pie vietas, tā uz visiem laikiem ar jauno valdību, tie, protams, ir ļoti, ļoti vīlušies. Bet ir jāsaprot arī tas, ka šie te gadi, kas mums stāv priekšā šogad, nākamgad, nekādi saulainie nevarētu būt nekādā variantā, tāpēc, ka nu, tas zieps, kas ir savārīts pa tiem traknajiem gadiem, ir pārāk lielas. Jautājums ir, vai mēs redzam kaut kādu vidēju termiņu attīstības perspektīvu, kā izskatīsies valsts pēc 5 gadiem. Man ir zināms aizdoms, ka valdība to lāga neredz, un to mēs redzam pēc daudzām lietām, pēc to, kā tiek konsolidēts budžets, mēs ceļam nodokļus, kaut arī Latvijā uz darba spēku, no, kā mēs zinām, nodokļi joprojām ir viena no visaugstākajiem Eiropā, kas notiek ar reformām tajā pašā pensiju sistēmā, kur mēs zinām, ka mēs ar šitādām pensijām, diemžēl, nevaram turpināt funkcionēt, bet mēs to turpinām darīt. Nu, vēl citas tēmas, augstākā izglītība un tā tālāk. Vai nav arī kaut kāda tāda mīkšķaulība mazliet, ka tiešām šis sociālais budžets ir Izskatās, ka politiķi vienkārši nespēja to pārdabūt pār lūpām, kaut gan tas sagaida neizbēgami. Nu, tieši tā, un tas ir viena no tām lielajām problēmām, ir tā, ka šie jautājumi netiek atklāti diskutēti, un par viņiem nu, cilvēki arī pietiekoši maz ko zina. Kaut arī, nu, vēlreiz, vēlēšanas ir garām. Šis būtu tas mirklis, kad valdībai ir relatīva augsta uzticība, un Dombrovska valdībai ir relatīva augsta uzticība no visām valdībām, kādas ir bijušas jebkad Latvijā. Tas būtu tas mirklis, kad vajadzētu izdarīt tās kustības un vajadzētu izdarīt tās lietas, kuras mēs neesam izdarījuši kaut kādu pēdējo 5 gadu laikā. Nu, diemžēl mēs redzam, ka koalīcijas partneri nevar atrast kopīgu valodu daudzos jautājumos. Jā, varbūt analizējot katra ministra darbu individuāli, viens no, nu, un runājot par klupšanas akmeņiem vispār šajā valdībā, Kristauskas, varbūt ne īpaši veiksmīgi ārlietu ministrs, ir uzsācis savu darbību. Kā vispār vērtēt viņa darbu, arī ņemot vērā, ka pēdējā laikā no Zviedrijas uz Rumāniju viens komandējums pēc otra, nepārāk varbūt arī veiksmīgi šī ārpolitikas koncepcija, kas kā jūs vērtējat? Tas ir maķinīt pārsteidzoši, ka jā, ka pirmajā tajā valdības posmā, protams, Kristauska kunga figūra bija tāda no problemātiskākajām, un tam, protams, ir ļoti liels sakars ar to, ka viņam ir ļoti, ļoti daudz nedraugu dažādās aprindās, par to nav šaubu, bet nu, tur arī viņa paša savā ziņā, kā lai to saka, lietas bija iesaistītas, bet, teiksim tā, parlamentārās republikās, diemžēl, mēs esam ar to rēķināties, mums ir ar to jārēķinās, tā nav tikai Latvijas specifika, nu, mums te ministri ir tādi, kādi viņi ir partija ielikti cilvēki.
Un līdz ar tas nav nekas netipisks. Un Kristaps Kungs mācīsies. Viņš būs vēl ārlietu ministrs ļoti ilgu laiku, tāpēc, ka viņš ir kā nekā vienotības viens no līdzpriekšsēdētājiem, un viņu tā izmest no amata neviens neuzdrošināsies. Un tas nebūs iespējams. Viņš mācīsies, viņš būs ārlietu ministrs. Jā, mums ir arī Latvijas faktu reitingi. Tiešām pārsteidzoši stabili turās popularitāte Valdim Dombrovska. Viņa darbība joprojām vērtē lielākā daļa iedzīvotāji pozitīvi, daļai pozitīvi 40% un ļoti pozitīvi 8,5 un daļai negatīvi 2,6 un ļoti negatīvi 16,3. Tātad arī skatoties kopumā tendenci gada laikā, šī svārstība ir bijusi diezgan neliela. Zīmīgi ir arī tas, ka citautieši viņi atbalsta mazākā latvieši. Es domāju, ka Dombrovskis pārsteidzošā kārtā ir izrādījies, acīm redzot, tas ministra prezidenta tips, kurš ilgā termiņā ir Latvijas sabiedrībai salīdzinoši pieņemams. Ar to, ka viņš katrā gadījumā pirmkārt ir ļoti izvēlīgs savos izteicienos un nekad neizdara neko tādu, kas, nu, teiksim, nenāk ar kaut kādām ārkārtīgi pretrunīgām ziņām un vienmēr domā to, ko viņš runā, labāk pasaka mazāk nekā vairāk. Un otra lieta ir, protams, arī tā, ka no, Dombrovska valdība kopumā, es atvainojos, neatstāja tādu šaikas iespaidu. Neskatoties uz visiem viņu iepriekšējām visām, teiksim, valdībām, kur bija ļoti daudz, viņiem ir Dombrovska un viņa valdība ir ārkārtīgi daudz trūkumu. Ja? Bet viņi rada vismaz vienā daļā sabiedrības iespaidu, ka viņi patiešām strādā sabiedrības interesēs, kas Latvijas valdībām īstenībā nav tipiski. Nu jā, nu, vismaz šo iespēju rada. Jā, par Vilka kunga finanšu ministra reitingiem runājot, interesanti arī Latvijas faktu janvāra aptauja liecina par to, ka gandrīz ceturtā daļa cilvēku vispār nav dzirdējuši par šādu ministra kabineta locekli, un zīmīgi ir tas, ka šajā laikā tiešām ir finanšu jautājumi, ir bijuši centrālie jautājumi, un izkāpēc būtības vajadzētu būt, nu, ka šo vārdu ir pamanījuši, bet cilvēki to pat nav... Vilka kungs ir atnācis no kuģa uz bāli, kā saka, viņš pirms tam vispār nav bijis aktīvs politikā, un no šī viedokļa raugoties, es domāju, tas nav nekāds pārsteigums, jo viņš vienkārši ir pietiekoši nesen šajā amatā. Un arī neizceļās ar varbūt kaut kādu tādu pārāk lielu, pārāk daudziem problemātiskiem izteikumiem publiskajā telpā. Un šī te iemesla dēļ es pieņemu, ka tas nav nekas pārsteidzošs. Finanšu ministrs arī parasti nav tradicionāli tā figūra, kurai pievērš tādu pastiprinātu uzmanību, jo viņš ir tradicionāli atrodas premjēra ēnā un pieder pie premjēra partijas. Jā, šodien arī skatījos dienā bija intervija ar vienu no vienotības deputātiem. Viņš atzina, ka Zaļo un Zemnieku savienība pēdējā laikā sāk uzvesties kā tautas partija. Vispār šīs attiecības starp vienotību un Zaļiem zemniekiem, viņas visu laiku ir uz tādas, nu, tādas mazliet konflikta robežas. Jā, nu, šajā saimā ir iespējamas, nu, trīs dažādas koalīcijas. Ir skaidrs, ka šajā te mirklī, nu, teiksim tā, vienotības sadarbība ar Zaļiem zemniekiem ir vienkārši apstākļu uzspiesta, bet neskatoties uz to, viņi strādā, un es pieņemu, kādu mirkli arī vēl turpinās strādāt, bet kas attiecās uz šīm attiecībām, es pieņemu, ka, nu, kā lai to saka, ļoti daudz, kas tiek mēģināts piedēvēt Lemberga kungam un tā tālāk, bet tā lielā mērā nav Lemberga kunga problēma daudzos gadījumos, ka Latvijā, diemžēl, joprojām ir iespējama tāda feodāla sistēma, kuras ietvaros, nu, personīga lojalitāte kādam konkrētam cilvēkam, atsevišķām partijām brīžiem ir krietni svarīgāka par kaut kādiem valstiskiem apsvērumiem, nu, un vēl vairāk tādēļ, ka vienotības iekšpusē arī ir ārkārtīgi liela doma dažādība un ārkārtīgi daudz visādi zemūdens akmeņi, nu, tā valdība ir pietiekoši, izskatās no malas pietiekoši tad konfliktējoši. Jā, es par šo prezidenta posteni daudz ir runāts, izskan pieļāvumi, ka tieši, nu, tādēļ, ka kaut kas pienākas Zaļajiem, kaut kas pienākas vienotībai, tieši šefība par šo, šīm vēlēšanām varētu uzņemties Zaļo un Zemnieku savienība, un pat izskan daudzas vārds, viņš pats pat tā neformāli pieļāva šādu iespēju. Man ir grūti iedomāties, kura vēl partija, no partijām izņemot Zaļos zemniekus būs gatava balsot par daudzi. Nu, tā alternatīva būtu tāda, ka Saskaņas centrs varētu būt par daudzas kandidatūru. Es neesmu drošs, ka Saskaņas centrs ir gatavs balsot par daudzi. Es pieņemu, ka būs dažādas kandidatūras, un daudzas kungs šeit noteikti nav pēdējais visā tajā plejādē, bet ir viennozīmīgi skaidrs, ka šobrīd pietiekoši liels izredzes savu amatu saglabāt ir pašreizējiem valsts prezidentam Valdim Zatliram, aiz tā vienkārši iemeslu, ka par citu kandidatūru būs tik ļoti grūti vienoties, ka viņi vienkārši mīļā mieru labad atstās Zatlera kungu, nu, galā, kurš arī neko sliktu īpaši pēdējo četru gadu laikā nav izdarīt.
Pēdējais, varbūt, kuru jūs novērtētu kā labāko šīs valdības ministru? Kurš ir bijis tāds viskonstruktīvākais? No visiem ministriem, kas kādi viņi redzētu, teiksim tā, mans iespējas ir tāds, ka mēs, protams, varam vērtēt ļoti labi tur, nu, nezinu, aizsardzības vai kultūras vai citus ministrus, bet viņi nav lielos vilcienos tie ministri, kas ārkārtīgi lielā mērā ietekmē valsts dzīvi šajā mirklī. Mums ir jārunā par tiem, kas patiešām pieņem ārkārtīgi būtiskus lēmumus, un es teiktu, ka ministru prezidents un arī finanšu ministrs, acīm redzot, ir nu, pietiekoši profesionāli un ir spējīgi vadīt šo valdību. Paldies jums par sarunu.